šajā reizē tas ir neviens cits kā Rolands Če. Čau, Linda! Roland, tu vienmēr, man tas aizies ar tādu viesuli, kas vienmēr kaut kur kustās un vienmēr esi pozitīvi noskaņots. Cerams, ka sniega putens šajā situācijā. Jā, arī. Un uzreiz kaut kā es iedomājos, ka noteikti tie cilvēki, par kuriem mēs runājam, arī viņi kādreiz ir bijuši aktīvi, viesuļi un tā tālāk, bet šobrīd kaut kādas apstākļu sakritības vai slimības vai nejaušības viņus ir iesprostojuši mājās. Vai tu esi padomājis par šī gada labdarības maratonu dot 5 tēmu? Un kā būtu tad, ja tu būtu ieslodzījis mājās uz visu dzīvi? Ja es būtu ieslodzījis mājās uz visu dzīvi, es domāju, tas nebūtu uz ilgi. Tas nebūtu uz ilgi, jo īsti laikam nav vērts tā domāt, nav vērts tā gribēt. Cits jautājums būtu, vai es gribēdams nebūtu savā iesprotots visu dzīvē, vai es to tiešām varētu, vai ne? Tas laikam ir tas, par ko jūs šodien vakar un rītdien līdz piekdienai cīnaties, dabūnat ziedojumus, un man liels prieks par to. Kaut kā tā. Pieejama vide. Tev ir dēls. Man ir dēls, jā. Tu noteikti esi saskāries arī ar to, ka kaut kur agrāk viņš bija jāved ratos. Cik viegli vai sarežģīti tas bija? Tas laikam viss uz sievas pleciem. Bet es atceros, tad, kad sīkais bija pavisam sīks, tad bija apmēram šitīk pat bieži sniegs sēks ziemās. Par brīnumu, lai gan liekas, ka pirms 5 gadiem vēl visa ziema bija tā kā slapjā ziema, ka tikai pēdējos gadus ir biezā ziema, ja? Bet bija trakā biezā ziema, kā jau teicu, un mēs dzīvojam Čiegurkalnā, un tur bija arī tā policijas akadēmija, laikam viņi teica, ka viņi ikdienas, baigais struggles, viņai tā teikt, tur bija, vienkārši neizbraucams ar ratiem ceļš un tam līdzīgi, bet tikām cauri laikam, ja? Esam izbriduši. Jā, gan, jo visticamāk bija kāds, kas palīdz, bet tiem cilvēkiem, par kuriem mēs šogad runājam, viņiem nevienmēr ir kāds, kas palīdz, un viņi nevienmēr grib, lai obligāti ir kāds, kuram ir jālūdz šī palīdzība. Vai tu esi domājis, ne, tu noteikti neesi domājis, ar tevi runāju, jo tu noteikti neesi domājis, bet kā būtu, ja tev būtu jāsadzīvo un jāturpina savu dzīvi bez kādas no savām maņām? Vai tā būtu dzirde, redze? Man patīk domāt, ka man attīstītos kaut kāda cita maņa, vai ne, un tad vienkārši maksimāli izmantot to. Tas gan laikam visvairāk redzēs tikai supervaroņu filmās, bet es domāju, kad katrā ziņā tev kaut kā ir jāpielāgojas situācijai, tas ir labākais, ko tu jebkurā dzīves posmā var izdarīt, ja notiek kaut kādas izmaiņas. Tā kā, katrā ziņā censos neieņemt cietēju lomu un mēģināt vienkārši tikt kaut kā uz priekšu. Man liekas, pielāgošanās jau ir tā atslēga vispār jebkādai. Es to saukšu prātīstību, vai ne, jebkurai, izdzīvot tas, kas pielāgojās. Tieši tā. Kaut kāds tev citādi bija šis gads, piemēram, muzikāli? Man muzikāli? Ne pārāk graips, bet tas pēc izvēles, jo izlaidu tikai vienu dziesmu, gatavoju albumu. Šobrīd esmu ziemas migā, par etam iznāk ārākā, piemēram, šodien, vai ne? Vienu dziesmu izlaidu, ko šodien arī izpildīšu, par to mēs bišķi vēlāk parunāsim, kādā veidā es viņu izpildīšu, bet tieši par muzikālo tas ir tā, par koncertiem bija ļoti skaisti, tik cik bija tas loks atvērtais priekš koncertiem, tik viņš bija ļoti aktīvs, man prieks, katru nedēļu bija pa koncertam, tas ir forši, kaut kā paredzēja, ka situācija eskalēsies tāda, kāda viņa ir šobrīd uz ziemas periodu, tā kā oktobrī pārstāja koncertēt. Iegāja iekšā studijā savā un sāka preparēt un pavasarī var gaidīt jaunu albumu un tad cerams, ka viss turpināsies ierastajās, ne gluži ierastajās sliedēs, bet labākās sliedēs, jā. Tu teici, ka mēs vēlāk parunāsim, bet nē, es gribu jau tagad runāt par to, ko tu izpildīji šeit tik uz studijā. Jā, es vakar reāli Karmen jautāju, ko man izpildīt, jo man reāli tik viena dziesma bijusi, un tā ir itīgs, vasaras gabals ārā ir ziema, vai ne? Saucās dziesma Marco Polo, un es vienkārši izdomāju, kad jau uztais bišķiņ neliels editions,
dziesmai, tad nu es izdomāju, ka šī būs speciāla, ekskluzīva speciāla 5LV Čavelīnā. Ekskluzīva 5LV dod 5 labdarības maratonam. Es nedaudz pieliku klāt Ziemassvētu elementu šajā dziesmā. Un šo dziesmu principā sauks Marko Hoho. Oh. Vai tu esi pievienojis arī zvaniņus? Nu, neizbojā pārsteigumu. Labi. Bet tu teici, ka mums kaut kā tev ir jāpalīdz. Jā. Sākumā ir tas... Sākumā ir atgarīniskā saite, saka Marko, un tad ir atbilde Polo, vai ne, regulāri dziesmā, bet jums būs jāatbild vienkārši ho-ho, es teikšu Marko, jūs Labi. Teiksiet ho-ho. Tagad ātri jautājums tehniskajiem, kas ir jādara? Man pasakiet lūdzu ausī, lai vardētu dzirdēt gan mūsu, gan to studijas pusi, jo mums ir salikts tā, ka vai nu ir skatuvi, vai esam mēs. Man jau tikai svarīgi, lai klausītāji to dzird un viss būs kārtībā. Jā, tieši. Mums tieši es redzēšu, ka jums kustās mutes, tad jau viss būs kārtībā. Jā, bet mūsu skaņa neaizies tur izplatījumā. Nu neviens tad... skaņotājs man neko neteiks ausī. Lūdzu! Pastāst vēl kaut ko, kamēr es gaidu norādes. Jā, tātad... Vai tu šogad esi labi uzvedies? Vai tu vari pretendēt uz kaut kādām dāvanām no Ziemassvētku krūķa? Labs jautājums. Nu, katrā ziņā es neesmu nevienu notraumējis savos koncertos. Tas jau ir diezgan labi. Man parasti ar šito klibo... Tad laikam jau, jā, es ceru, ka jā. Es atceros, bet tas bija laikam pagājuši gadu, es biju vienā koncerta ārzemēs, un tur notika mošpits, un es piecēlu cilvēku nokrituši no mošpita, tas jau bija, tā jau bija biļete uz paradīzi. Labi, neviens man neko nesaka. Nu neko. Mēģināsim, padziedāsim. Kā sanāks, jā. Rolands Če, dzīvajā no stikla studijas, yeah. 25. Marko, ho-ho, Marko, ho-ho, mazā noķin mani, yeah, stage dive kupenā. Asara par vai, kā manas tik skais, dāvanas pagais. Marko, ho-ho, mazā noķin mani, yeah, stage dive kupenā. Asara par vai, kā manas tik skais, dāvanas pagais. Mazā, tev slapš krekls, bet nepietiekam. Smēra laba tikai tad, ja ar to ieziet man. Es gribu ielēt tev, tu gribi ielēt man. Tā lai pietiek visam Ziemassvētku vakaram. Marko, Polo, klubā visiem, FOMO. Gan narko kā Pablo, gan narko kā Dolo. Marko, Polo, visi priecājas, YOLO. Paskaties uz mani, pacel roku, zdaro. Pacel roku augšā lejā, kā jojo. Zīstringi pa to ceļoju kā Marko Polo. Es to iekarošu kā Kolums. Nē. Sauc mani par Santa Claus. Marko, ho-ho, mazā noķer mani, yeah. Stage dive klubā pacel rokas. Asara par vaigu, kā manas tik skais. Dāvanas pagais. Marko, ho-ho, mazā noķer mani, yeah. Stage dive kupenā. Asara par vaigu, dāvanas tik skais. Kā manas pagais. Dāvanu brigādi, 24 stundu piegādi. Tieši tavā kribā vai telšu pilsētiņā, yeah. Mazā nav nozīmes rītam makaram. Gribu redzēt visus jūs lielām dāvanām. Šakat tu brigādi, 24 stundu piegādi. Tieši tavā kribā vai telšu pilsētiņā, yeah. Mazā nav nozīmes rītam makaram. Gribu redzēt visus jūs lielām dāvanām. Bērni mūkat, mērķis šķīst, viņa darbojas kā strūkla, ka visi mani puikas ūdens līdēji un turisti. Tripojam smagi, no pants, nūdisti. Un es jūtu, ka gada grib to punītēng. Tik agresīvi mazā pumpē, Gucci gang. Marko. Tieši tā. Marko, ho-ho, mazā noķer mani, yeah. Stage dive kupenā, god damn. Asara par vaigu, kā manas tik skais. Dāvanas pagais. Marko, ho-ho, mazā noķer mani, yeah. Stage dive kupenā. Asara par vaigu, kā manas tik skais. Dāvanas pagais, yeah. Bang. Jūs ļoti skaisti dejojāt. Es redzēju storijos, kur jūs to kaut kādu nevajadzētu. Kāda tautas dēļ?
Nē, nē. Ko jūs te darījāt visstrietā? Tas budžer. Jā, es lasu, tur tas captions bija kaut kas tā saistībā ar naudu un ziedojumiem. Tur jūs kaut tā bija kaut kāda manifestācija tā bija, jā. Tieši tā. Tas bija kārtīgs dod 5 moments. Paldies, mēs vēl piestrādāsim pie šādiem momentiem. Paldies tev par šo momentu. Paldies jums. Priecīgas Ziemassvētkas. Priecīgas Ziemassvētkas jums arī mēģināt. Tieciet mājās, sveiks un vesels. Uzmanīgi ar to. Bez miega traucējumiem. Stage dive kupanā, ja? Tur viss kaut kas var apakšā būt. Tieši tā. Paldies.